Mums uz interviju pievienojas Latvijas ārpolitikas institūta direktors Kārlis Bukovskis. Labrīt. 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 Esošajā ģeopolitiskajā situācijā dienu no dienas skaidrs, ka mēs runājam par drošību. Vakar noslēdzās Rīgas drošības fórums, cik eiropeiska ir Eiropas drošība ieskatzējot tos būtiskākās atziņas. Kas tad ir tas būtiskākais Eiropas drošības perspektīvās? Šajā brīdī būtiskākie tie drošības virzieni paši aktuālākiem. Nu, tā jau mēs, principā, laikam visa gada garumā esam runājuši par tiem aktuālākajiem izaicinājumiem. Protams, ka Ukraina un Krievijas uzbrukums Ukrainai, kas nerimstās un, acīm redzot, arī negrasās rimsties, tas tomēr būs jautājums, gan ir bijis gan šogad, gan būs arī nākamgad. Un te, protams, ir konferences ietvaros, Rīgas drošības foruma ietvaros, nu, tas centrālais uzstādījums un 3 mēnešu garumā mēs katru nedēļu un turpināsim arī vēl publicēt dažus ierakstus, kuros ir šīs diskusijas par to, ka, nu, kas tad veido šo te Eiropas drošību, vai tiešām tikai Eiropas valstis pašas ir spējīgas risināt, un vai bez ASV, piemēram, iesaistīšanās, bez Kanādas iesaistīšanās, nu, plašāk NATO iesaistīšanās Eiropas drošības veicināšanā vai vispār pat Eiropa jau ir gatava. Nu, viens no tiem secinājumiem ir tas, ka, protams, nav tā, ka Eiropa ir sēdējusi rokas klēpī salikusi un gaidījusi, ka, nu, viss atrisināsies pats no sevis. Protams, šis te gan Vācijā, šī te Caitenvendes politika kopš pagājušā gada, kas sāk pakāpeniski tomēr uzņemt apgriezienus, gan arī, protams, tas, ka, nu, Eiropas Savienība pati kļūst ar vien spējīgāks un vienotāks, lai neskatoties uz Ungārijas politiskajām spēlēm, tomēr kļūst vienotāks un spēcīgāks spēlētājs arī drošības un militāros jautājumus. Bet ja mēs runājam par to atbalstu Ukrainai, kā jūs vērtējat, vai Eiropa tomēr ir, ja Eiropas Savienība ir spējīga vai nav spējīga pieņemt kopīgus lēmumus, ja mēs tieši runājam par Ungārijas kategorisko nostāju, vai tā draud apturēt Eiropas Savienības palīdzību Ukrainai, ja mēs pieminējām jau to palīdzības paketu vairāku 10 miljardu eiro apmērā? Nu, Ungārija tur ir vairāki elementi, jo, nu, Ungārija tomēr, ja mēs tā paskatīsimies nedaudz attālinātāk, nu, mazāk emocionāli, tad ļoti daudzos gadījumos Ungārija ir runājusi un teikusi, nē, mēs neatbalstīsim, bet beigās, nu, mēs redzam, 12. Paketa arī ir atbalstīta un arī šobrīd vienbalsība ir vēstnieku līmenī, kas, nu, nozīmē, ka Koreper līmenī ir vienbalsība, tad principā par dokumentiem ir vienošanās, tas, ko šī gadījumā Orbāna kungs atkal teiks un sacīs, un kādā veidā viņš pozicionē, protams, ka viņam ir tās tiesības to lēmumu pieņemt atšķirīgu. Kādēļ viņš saka šādus skaļus paziņojumus? Tāpēc, ka viņš ļoti veikli apelē pie tām sabiedrības grupām, kas līdz galam nav vienbalsīgas un pārliecinātas kopā ar pārējiem. Respektīvi, nu, te arī tas stāsts par Eiropas Savienības paplašināšanos, nu, mums ir apmēram puse Eiropas Savienības iedzīvotāji, ka tad arī mūsu pašu valstī, kas nav īsti līdz galam droši par to, ka šī te paplašināšanās vispār ir nepieciešama Ukrainas uzņemšana. Un te nav stāsts par to, ka viņš obligāti tas, kas sakrīt ar Kremļa vēlmēm, tas nenozīmē, ka obligāti viņš ir Kremļa stabula. Tas, kas bieži vien tiek teikts. Te, protams, gan jāņem vērā ir, ka viņš absolūti savas valsts un savu politiskās prioritātes liek augstāks par kopējām vērtībām un kopējām interesēm, kas absolūti nedara godu arī Ungārijai kā, nu, šī gadījumā politiskajai vienībai. Un vai un kā Ungārijas nostāja varētu ietekmēt tas, ka vakar Eiropas Savienība atbloķēja 10 miljardus eiro no iesaldētajiem Ungārijas līdzekļiem? Acīm redzot pozitīvi, tāpēc, ka, nu, kaut kur savā veidā mēs esam konstanti redzējuši šo te Ungārijas vēlmi spēlēt līdzīgu politiku, kā to dara Turcija. Un par to, ka, nu, mēs mēģinām izmantot savas iespējas, tur, kur mums ir veto, tur mēs ar tā palīdzību mēs piedraudam, ka mēs uzliksim veto tanīs jautājumos, lai mēs dabūtu cits jautājums. Un te, protams, tā diskusija, protams, ir bijusi daudz garāka par to, ka, nu, Ungārijā un Orbānam ir pārmests ļoti daudz par to, ka, nu, iekšpolitiskie procesi, demokratizācijas procesi, viņi ir gājuši pretējā virzienā, ka šis nav bijis pareizi, tāpēc mēs aizturēsim fondus, nu, un tad viņa reakcija ir bijusi, nu, ja jūs darīsiet tā. Tādā gadījumā es sākšu arī spēlēt savus tās tiesiskās un institucionālās iespējas un vēlēšanu tiesību iespējas, kas man ir dotas. Tā kā beigās tas tā nepatika, tā apusējā nepatika, var tā izteikties starp Ungāriju un Eiropas komisiju un pat ļoti daudziem arī Eiropas Savienības līderiem, nu, viņi šādā veidā izpaužās konstanti. Plus Orbāns mēģina parādīt, ka viņš ir vienīgais, kurš aizstāv vienīgās Eiropas Savienības intereses, un, ka viņš ir vienīgais, kurš ir starpvaldību pieejas piekritējs. Karš starp Izraēlu un Hamas, šo teroristisko organizāciju, un Izraēlas ārlietu ministrs paziņoja, ka karš ar Hamas turpināsies arī bez starptautiskā atbalsta, kurā gadījumā, tad sanāk uguns pārtraukšana faktiski šobrīd nav iespējama.
Nu, tas ir šis ir konflikts, kurā uguns pārtraukšana laikam ir iespējama tikai tad, kad abas divas puses beidzot saprot, ka vienreiz pa visām reizēm pietiek, jo ar ārvalstu iejaukšanos un ārvalstu iesaistīšanos tas, cīn redzot, jautājums nekādā veidā nav risināms. Hamas ir teroristiska organizācija, kurai, nu, nevajadzētu eksistēt. Tas ir diezgan skaidrs pēc tām zvērībām, ko viņi izdarīja un publicēja un kādā veidā viņi mēģināja parādīt savu klātesamību un savus uzskatus, kas ir jādara ar civiliedzīvotājiem. Nu, tas ir absolūti nepieņemami. Un tieši tāpat kā jautājums ir par to, cik samērīgums, kāds ir bijis samērīgums arī atbildes triecienam, kas ir noticis. Un šobrīd, nu, to, ko Netanjahu jau teica 7.–8. oktobrī pēc šiem te uzbrukumiem, ka, nu, tuvi austrumi vairs nebūs tādi, kādi viņi bija līdz šim. Nu, tur šobrīd uz doto brīdi arī izskatās, ka tas pirmkārt, kamēr Hamas netiks sakaut, ieskaitot arī visur, kur viņi atrodas citās pasaules valstīs un slēpjas, tik ilgi, protams, Izraēlē būs arguments, ka, nu, ir jāturpina šīs te militārās darbības. Kas notiks tālāk ar Gazas sektoru, vai tas būs Izraels pārvaldībā, pāraudzībā? Nu, tas ir jautājums, kas ir dienas kārtībā. Daudz, protams, ir jau izteikušies, ieskaitot ASV, ka tā nevajadzētu būt, bet, nu, šobrīd neizskatās, ka tur ir neizskatās, ka cits scenārijs vispār tiek līdz galam plānos. Jā, nu, tā uzmanība ir galvenokārt pievērstam Gazas sektorā noteikošiem, bet okupētajā rietumkrastā dzīvojošie radikālie ebreji kolonisti arvien biežāk uzbruk arī palestīniešiem, kas, protams, ir palestīnieši, ir Hamas teroristi, tad tā arī ir tāda terora politika no šiem ebreju kolonistiem. Nu, tā ir, tas ir bijis šī te kolonistu kustība un fakts, ka principā no rietumkrasta teritorijas apmēram 60% tāpatās kontrolē Izraels valdība vienā vai citā veidā. Un tas ir bijis, protams, liels arguments, nu, no palestīniešu puses par to, ka, nu, šis tā nedrīkst darboties, ka konstanti tiek atņemtas teritorijas, un te ne tikai runa ir par teritoriju atņemšanu, te ir runa par to, ka apstākļi, kuros ļoti bieži cilvēki ir nostādīti, ir, nu, modernā pasaulē īsti neizprotami, kā var tik ļoti cilvēktiesības ierobežot ceļu tādu demokrātisku valsts kā Izraela. Un tāpēc šī te neapmierinātības gruzdēšana, kas ir palestīniešu sabiedrībā pastāvies gan šajā gadījumā rietumkrastā, gan arī Gazā, un, protams, ko Hamas ir visvardarbīgākajā veidā arī instrumentalizējuši un padarījuši par ieroci šo te neapmierinātību, tad, nu, viņi ir absolūti klātesoši un nav tā, ka, nu, šajā gadījumā rupi izsakoties, nu, nav dūma bez uguns. Mm-hmm. ANO ģenerālā asamblē rezolūcijā prasa ievērot pamieru Gazas joslā. Izraels tuvākā sabiedrotā ASV balsoja pret rezolūcijas pieņemšanu, taču ASV prezidents Joe Bidens negaidīt asi kritizēja Izraels intensīvos uzlidojumus Gazā. Vai šādus Baidena izteikumus, jūsuprāt, ir jāuztver kā daļa no viņa kampaņas ASV prezidenta vēlēšanām, kas gaidāms jau nākamgad? Amerikas Savienoto valstu politikā vēlēšanas ir ļoti bieža parādība, un principā tāpēc reizēm saka, ka viņiem ir vēlēšanas ir visu laiku un viss posms ir gatavošanās vēlēšanām. Tāpēc šī gadījumā, jā, atbilde ir, protams, ka šī ir daļa no vēlēšanu kampaņas, viņas aizdomājās par to, kas un kādā veidā tas ir risināts, bet, nu, protams, ka te ir lielais jautājums, kas prezidentam Baidenam ir bijis dienas kārtībā, ir atbalsts Ukrainai un šī te lielā ģeopolitiskā spēle. Protams, ka tuvie Austrumu un Izraela ir absolūti svarīgs partners arī ASV, bet tā iekšējā dalīšanās, kas iezīmējās arī ASV par to, ka, nu, Ukraina atbalstīt, neatbalstīt, Izraela atbalstīt, neatbalstīt, ka tomēr, nu, viņš arī mēģina šos abus divus faktors padarīt, kā šis ir stabilitātei. Šis ir, mums ir abās situācijās ASV ir jābūt iesaistītai stabilitātes nodrošināšanai, lai konflikti neeskalētu, jo nedrošība, haoss ir daudz bīstamāki nekā tā situācija, kas ir šobrīd, lai cik viņi ir vardarbīgi, viņi tomēr ir, nu, tādā veidā kā savākta abās divās, viņi lokalizēta abos divos gadījumos, atkal to nevis par cinisku skatījumu uz notiekošanu. Tad līdz ASV prezidenta vēlēšanām turpināsies šāda demokrāta republikāņu
skaļāki paziņojumi vienā vai veidā, vienā vai otrā jautājumā? Protams, nu, tur pa visiem jautājumiem būs skaļi paziņojumi. Tur kandidāti turpinās censties, un, kā mēs zinām, tad republikāņu pusē populārākais kandidāts joprojām ir iepriekšējais ASV prezidents, un mēs zinām, kā viņš runā un uzstājās, un kādas ir viņa pozīcijas. Tad šī gadījumā, protams, ka tas skaļums viņš tikai pieaugs un pieaugs. Sekosim līdzi arī, ko šodien jau sāks lēmt arī Eiropas Savienība attiecībā uz militāro un finansiālo atbalstu Ukrainai turpmāko. Paldies šorīt par plašāku analīzi.